Vidzemes piekrasti gadā apmeklē vairāk nekā 40 tūkstoši ceļotāju, galvenokārt no Skandināvijas valstīm, Vācijas un Krievijas, pieaugot ārzem ceļotāju skaitam lielāka interese par kultūras turismu. Un, lai apmierinātu pieprasījumu Vidzemes piekrastē, 4 pašvaldību koprojektā ar Eiropas fonda atbalstu tiks atjaunotas 3 estrādes, paplašināts novadpētniecības centrs un veikti arī citi turisma infrastruktūras uzlabojumi, turpina Zemgales televīzija. Līdzās Latvijā garākajam gājēju tiltam, kas jau kļūst par vienu no turisma objektiem Cernikavā, atkal rosās būvnieki. Šoreiz tiek labi iekārtots svētku laukums, bet līdz nākamajam gadam izveidoti vai paplašināti tiks vēl 4 objekti, kurus vienotā turisma maršrutā saistīs promenāde. Ir svarīgi, kad mums ir šie vairāki objekti, kas ir nozīmīgi novadā, lai viņi tiktu savienoti ar tādu skaistu ceļu. Un šī promenāde, kas tālāk iet gar Gauju un nogriežās uz Vecgauju, tad būs tā iespēja cilvēkiem skaisti pārvietoties no viena objekta uz otru. Precīzas turisma statistikas par novadu kopumā īsti neesot, bet novadpētniecības centrā 3 gadu laikā viesu skaits pieaudzis no 3000 līdz 7000. Šajā projektā novadpētniecības centram tiks izbūvēta klēts izstāžu zāle, kas ļautu turistu skaitam vēl palielināties. Pirmajā gadā, kad mēs piedāvāsim jaunu ekspozīciju, tad mēs gaidām, kad varētu būt līdz pat 8000, bet mēs arī ne tikai kvantitīvo, bet arī ļoti gaidām kvalitīvo paplašināšanos, līdz ar to varēsim izstrādāt jaunas muzejpedagoģiskās programmas, varēsim jaunas pakalpojumus piedāvāt. 4 pašvaldību kopējā projektā Saulkrasts nolēmuši atjaunot 20. Gadsimta sākumā izbūvēto estrādi. Pašlaik estrāde nav piemērota nevienam no lielajiem vasaras festivāliem, bet pēc projekta īstenošanas tā kļūst par savdabīgu āru koncertu zāli ar būrai līdzīgu jumtu virs skatītāju krēsliem. Saviļņojušā Vidzeme jau ir ilgākus gadus jau veidots kopējs piedāvājums, un tad šis ir ieguldījumi infrastruktūrā, lai mēs ne tikai ražot buklets, bet arī un piedāvātu kaut ko, bet lai arī būtu jau konkrētāks tātad infrastruktūras nodrošinājums tām visām iecerēm, ko mēs gribētu. Gandrīz 5 miljonus eiro vērtajā kultūras turisma infrastruktūras projektā estrāde atjaunos arī Saldzgrīvas novadā, bet Līmbažu novadā, kur piekrastes zona ir vismazākā, tikšot labiekārtota pludmale. Vienotais turisma klasteris Saviļņojušā Vidzeme izveidots pirms 8 gadiem, lai veicinātu turisma pakalpojumu sniedzēju sadarbību un turisma attīstību. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.